Mīļie talkotāji, tie, kas talkos jau trešo gadu, tie, kas varbūt nāks pirmo reizi. Sakopsim visi kopā Latviju. Zeme redz, dzird un jūt mūs. Mums visiem šī zeme ir mīļa, tāpēc, ka tā ir tīra, zaļa. Tā ir vide, kurā mēs jūtamies labi, jūtamies pašapzinīgi, jūtamies laimīgi. Šī ir viena iespēja katram būt kopā ar Latviju, katram kaut ko dāvināt Latvijai šajā 20 gadē pēc neatkarības atjaunošanas. Vai sakoptu vietu pie Daugavas, es ar savu ģimeni talkošu Skrīveros pie Daugavas, vai sakoptu savu pilsētas centru, vai tikai Graumalas, vai Mežu. Katrs darbs lielajā talkā būs tīkams mūsu valstī Latvijai.